Sveicināti, sveicināti, mīļie draugi, dvēseļu dārzā, Rīgā, pie Alberta baznīcas, Liepājas ielā. Šī ir vieta, kur jau daudzus gadus, jūnija pirmajā piekdienā, notiek īpašs piemiņas svētbrītis. Nedzīvu cimušajiem bērniem, mirušajiem bērniem, kas šeit ir apglabāti. Šogad šis svētbrītis notiek tiešsaistē, bet tie, kas nav mums pievienojušies šajā brīdī, varēs to pēc tam noskatīties arī YouTube, kur šis svētbrīdis būs pieejams Rīgas Lutera draudzes YouTube kanālā. Šajā svētbrīdī mēs esam vairāki, kas to vadam. Es esmu Linārds Rozentāls, Rīgas Lutera draudzes mācītājs. Mums svētbrīdī būs arī šīs baznīcas, kuras dārzā mēs esam, Alberta baznīcas priesteris tēvs Krišjāns, mācītāja Tace Pavode, mācītājs Jānis Pavodis un mūziķa Linda Naudiņa. Un mūs arī filmē Lutera draudzes komunikācijas speciālisti Baiba Mārcā. Lai mums šī diena ir mierīga, mēs esam pilsētas vidū. Varbūt kāds dzird, bet man aiz muguras ciet gaivs, tur ir kāds mājas. Tepat netālu ir bruģis, pa kuru brauc automašīnas. Bet mēs esam šeit, kur ir daudz zvaigžņu bērnu, kur ir mūsu bēdas un kur ir mūsu cerības un mūsu miers. Iesāksim šo svētbrīdi tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen.
Kungs, mēs pateicamies par to, ka Tu mūs šeit sapulcināji, ka Tu esi, ka Tu esi radītājs, ka Tu esi tas, kas ir dāvājis šo žēlastību, ieraudzīt šo pasauli ar Tavām acīm un iepazīt Tevi, Tavu mīlestību. Paldies, Tēvs, par to, ka mēs varam Tev pateikties, Tevi slavēt, cildināt, ka Tā ir iespēja izrauties arī no savas vientulības, no sava es, un ka Tu devi savu dēlu Jēzu, kurā mēs saņemam šo mūžīgo dzīvi. Tiešām viņš ir mūžīgās dzīves dāvātājs. Dāvā mums arī saņemt viņa garu, lai mēs varētu pildīt mūžīgās dzīves darbus, lai mēs būtu Tavi bērni un uzticēties Tev pilnībā, Tavai vadībai, Tavai apredzībai, jo Tu mūs mīli. Mēs uzam Tevi, Tēvs, arī sapulcini visus Tavā baznīcā, kas ir meklē īsto patieso kungu, dāvā savu žēlstību, ieraudzīt Tevi kā mūsu ganu, mūsu vadītāju. Un, kungs, arī lūzamies par visiem vecākiem, par bērniem, kuri ir tavās rokās. Tu esi kungs, tu esi valdnieks, tev ir mūžīgā dzīve. Tu esi atnācis, lai mums atvērtu dzīvības vārtus, lai izrautu no jebkuras nāves, no jebkuras depresijas, no jebkura grēka. Jo tev ir mūžīgās dzīves vārdi. Un tavā balsī mēs varam dzirdēt šo mīlestību, šo piedošanu un šo labvēlību, ko mēs arī tev lūdzam, lai tu mums atklāji vēl vairāk mūsos nostiprini savu garu, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Āmen.
Mēs daudz skaitām. Mēs skaitām laiku, skaitām dienas, nedēļas, savus un visas pasaules gadus. Un tam tā arī jābūt. Tas palīdz mums orientēties šajā pasaulē. Palīdz kaut vai vienam otru satikt. Palīdz domāt par sevi. Mēs runājam dažreiz par dažādām vecumgrupām un minam noteiktus skaitļus, noteiktus gadus. Liekas, ka šī skaitīšana tā kā fiksē attīstību, augšanu, to, ka nemitīgi viss virzās uz priekšu. Mēs skaitām savas dzimšanas dienas 1., 2., 7., 15., 18., 30., 50., 70. dzimšanas dienu. Bet ja jādomā par bērnu, kura sirds pulksti apstājās pirms tas ienāca šajā pasaulē vai līdz ar ienākšanu šajā pasaulē, es nezinu, ko skaitīt. Vai diena, kad viņš piedzima, ir viņa dzimšanas vai miršanas diena. Dienas neturpinās uz priekšu tā, ka tās varētu pāraukt mēnešos, gados. Laiks ir apstājies. Mums kopā nav bijis daudz laika, ko skaitīt. Un tomēr mums ir kas kopīgs. Viņi vienmēr būs mūsu bērni. Un mēs vienmēr būsim viņu vecāki, viņu mammas un tēti. Un pat ja nav iespējams skaitīt kopīgās dienas, šo attiecību dziļums paliek. Vācu dzejnieks Ludvigs Ulans par šīm attiecībām ar zvaigžņu bērniem raksta. Tu nāci un aizgāji, atstājot tik vieglus nospiedumus. Garām gājies viesis uz šīs zemes, no kurienes uz kurieni. Mēs zinām tik no Dieva rokas Dieva rokā. Bez vārdiem mūsu mīlestība un kā es plīvura paslēpt tā, tomēr skaļi sauc pēc tevis visciešākā tiešumā. Tā vienmēr mīlestība nezina savu pašas dziļumu līdz šķiršanās stundā. Es gribu nolasīt 139. psalmu, kurā arī nav šī skaitīšana, kurā ir runa par attiecībām, kas vienmēr paliek pār visām robežām, par mūžīgām attiecībām, attiecībām ar Dievu. Un te lūdzējs saredz sevi šajā saiknē, kas viņu tur pāri visām robežām, kādas vien varētu iztēloties. Bet es vairāk, tur ir arī vārdi, tavā grāmatā uzrakstītas visas dienas, kas bija sataisītas, kad to vēl nebija nevienas. Šajā psalmā lūdzējs sevi saredz šajā saiknē, kas viņu tur pāri visām robežām, kādas vien varētu iztēloties. Bet es vairāk šais psalms iedod tādu savu skatījumu uz cilvēka dzīvi. Tur ir teikts, tavā grāmatā uzrakstītas visas dienas, kas bija sataisītas, kad to vēl nebija nevienas. Protams, mēs varam apzināties, ka daba ir varans un ļoti komplekss veidojums un arī bezgalīgs nejaušība un dabas likuma piepildījums. Un tomēr psalms iedod šādu skatījumu, kas cilvēkam tik ļoti nozīmīgs. Tik viena dzīve ir sataisīta, pirms tas ir ienācis šajā pasaulē. Tik viens no mums ir gribēts nejauši šajā pasaulē. Ja tā var izteikties, ikvienam no mums ir nozīme Dieva acīs, vienalga, cik dienu viņš vai viņa ir varējuši skaitīt. Tā poētiski runājot, visas šīs dienas ir Dieva grāmatā, Dieva redzes lokā, Dieva mīlestībā. Kungs, tu esi mani uzlūkojis un izzinājis, tu zini, kad sēžos un kad ceļos. Tu noproti manas domas no tālumu, manu došanos un manu apmešanos tu izvērtī. Visi mani ceļi satek pie tevis. Vēl nav vārds nācis uz manas mēles,
redzi, kungs, tu visu jau zini. Tu nāc man aiz muguras un aizstāji priekšā un uzliec man savu daunu. Par brīnumainu šī zinība man tik tā augstu to nejaudāju. Kurp man doties prom no tava gara? Kurp no tevis man laisties? Ja celšos debesīs, tur esi tu. Ja šeolā klāšu sev gultu, redzi tu. Ja es ņemtu sev rītausmas spārnus, apmestos tālu aiz jūras, pat tur tava roka vadītu mani. Turētu mani tava labā roka. Ja es teiktu, lai tumsa grābi mani, lai par nakti top gaisma ap mani, pat tumsa tev netumšo, un nakts gaismo kā diena. Kas tev tumsa, kas gaisma? Tu darināji manas īkstis, tu nopini mani mātes miesās, pateicos tev, cik es baismi brīnumais. Brīnišķi tavi darbi, to zinu droši. Mani kauli nebija apslēpti tev, kamēr es klusībā tiku darināts, tiku šūdināts zemes dziļumos. Vēl dīglī man skatīja tavas acis, un tavā grāmatā uzrakstītas visas dienas, kas bija sataisītas, pirms klāt kaut vienu no tām. Tavi nolūki, Dievs, tik brīnišķi man, tik plaši tie visi kopā. Ja skaitīšu tos, par smiltīm to vairāk. Pamostos, ar vienu es tavā priekšā. Amen. Mēs arī šajā brīdī turpinām lūgt Dievu un sastapsim viņu un uzticēsim arī savu sirdi, savus skumjus, savus domas un kādu mirkli esam viņu priekšā. Mīļais Dievs, mēs Tev no sirds pateicamies, ka Tavās rokās ir laiks, Tavās rokās ir mūsu dzīve. Un nekas nenotiek šajā dzīvē tāpat vien, kā tāda sagadīšanās, kā kaut kas, kas ir tā iespraucies mūsu ikdienā. Dievs, Tu zini mūsu dzīves ceļus un soļus. Tu zini to, kas mums ir vajadzīgs. Šajā pasaulē, kas nav pilnīga, kurā ir bēdas un ciešanas un slimības, bet arī šai pasaulē, kur Tu esi radījis, lai mēs tajā dzīvotu un šo dzīvi baudītu. Mēs Tev pateicamies un slavējam par to, ka Tu esi miris un augšām cēlies, ka Tu esi atklājis savu sirdi Jēzu Kristu. Un arī, ka viņa vārdi ir bijuši kā tāds aicinājums gan mums šeit, gan atgādina par tiem, kas ir mūžībā, arī par mūsu zvaigžņu bērniem. Laidiet bērniņus pie manis, nelīdziet tiem, jo tādiem pieder Dieva valstība. Šie vārdi, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums tos atstāji kā tādu lielu apsolījumu, kā tādu cerību un iedošanāju mums, kur priekšā kapitulē viss skumjas un vēdzes, kas rāda Tavu sirds lielumu, kas var mīlēt mūs gan kā tēvs, kā māte. Mēs pateicamies arī, ka Tavā mīlestībā veidojas tā saita, tā mīlestības saita, kas mūs saista ar tiem, kas nav vairs mūsu dzīvē. Un tā ir tā mīlestība arī, kas mūs savēt kopā mūžībā. Mēs Tev pateicamies par Tavu gādību un rūpēm, ka arī mūsu mīļie bērni ir Tavās rokās, kuri ir drošā. Visa aizsargātā un par kuru tu gādā un rūpējies. Dievs, Tu esi mums atstājis šo cerību un Dievs piepild mūsu sirds. Īpaši tajos brīžos, kad mums tā zūd, kad mums pietrūkst spēku, mīļais Dievs dod mums savu mīlestības klātbūtni un apsolīju savu mieru. Es jums atstāju savu mieru, es jums dodu. Nekā pasauli dod, es jums dod. Jūsu sirdis, lai neizprūkstās un neizbīstās. Amen.
Jūsu bērnu dzīves ir kā tādi mazi stāstīji, kā Jēzus vīdzības vai nepārāk gara psalmiņa. Tādi trāpīgi, bez neviena lieka vārda, nopuvēti kā maza briljantiņa ir jūsu bērnu dzīves. Katrā ziņā tie nav kādi kopoti raksti, kas nevar un nevar beigties, vai kāds romāns, kura vidū pazaudēts sižeta pavediens. Jūsu bērnu stāstā nekas nav liekas. Garvaicīgs. Tur neizkrīt dienas, mēneši vai gadi. Tas nav kā daudziem mums, kad domājam par dzīvi, liekas, kas bija, kad tas bija. Paskrēja, neatceramies. Jūsu bērnu dzīves ir tādas, kuras nevar un nekad nevarēs neatcerēties. Katrs mirklis, katra diena, ja tāda būtu bijusi, ir kā tāds mazs zipsnis, kas kopā veido milzīgu zvaigznāju, caur kuru viņi šie jūsu mazie zvaigžņu bērni staros mūžīgi. Šeit dvēseļu dārzā piemiņas brīdi katru gadu svin vasaras sākumā. Un tikai šogad es aptvēru, ka jau daudz, daudz gadus arī man ar šo brīdi sākas pa īstam vasara. Bet vai nav tā, ka kāda vasara ir iesākusies arī ar šiem bērniem jums? Varbūt pēc kādiem gadiem kādi no jums teiks jā, ar viņu man iesākās vasara, kāda visam mūžam cauri ejoša vasara. Taču šī vasara sākās ar zaudējumu, augstumu un tumsu. Ar dziļām sērām, kur viss ir vadains un sasavs, kur šķiet nekad vairs nekas neatplauks, neiezaļosies, neieziedēsies. Taču dzīve ir kā gada vaiki, un zīmīgi, ka kristieši pašā ziemas vidū vistumšākajā naktī svin Jēzus bērna piedzimšana. Varbūt tā ir vēsts, ka arī manā vislielākajā tumsā un augstumā kaut kas var dzimt. Varbūt kas daudz lielvāks un noturīgāks nekā kas cits. Jā, kas ir tas bērns, kas ir no jūsu bērniem dzims, katrā no jums? Kas ir piedzimis un grib palikt pierakstījies jūsu dzīves stāstā? Taču tad, kad mēs zaudējam sev tuvu cilvēku, lielu vai mazu,
mums nav tā sajūta, ka mēs esam kaut kur ierakstīti. Taisn otrādi, ir tā sajūta, ka mēs esam izrakstīti laukā no visa, kas līdz šim bija dzīve, izrakstīti no visa normālā ierakstā, ierastā no visām mūsu mājām. Varbūt tā ir sajūta, ka it kā es okeāna vidū mazā laiviņā, bet tā ir, tev nav. Un arī laiva viena. Tu atvaidies šajā bēda okeānā un šūpojies viņos. Un arī tā sajūta, ka šis bēda okeāns būtu kas nepareizs, kas slikts. Šis bēda okeāns, kurā tu šūpojies viens pats. Tā vienkārši ir dziļas mīlestības otra puse. Ja nebūtu bijuši mīlestība, tad, protams, ka mēs justos labāk. Taču varbūt mēs negribam justies labāk, jo mēs gribam šo mīlestību. Un mēs nezinām, ar ko beigsies šī šūpošanās okeāna viļņos. Varbūt bēda okeāns iznesīs mūs kādā krastā, bet varbūt uznāks vētra, un es nogrimšu tā dzelmē. Es nezinu, un es negribu lieki cerēt uz labāko, kas var būt, jo es nezinu vairs, kas ir labākais. Es vairs nezinu, kas ir labi, es tikai šūpojos šajā bēda okeānā. Un varbūt tas ir vienīgais, kas man ir, un kādēļ ir vērts šo dienu nodzīvot līdz galam. Bēdas nav novirzeno ceļa, tās ir kļuvušas par vienīgo ceļu. Kas zina, kur tās aizvedīs? Šie daudzu bērniņu pelni, kas šeit apglabāti dvēseļu dārzā. Šos pelnus esmu redzējis nevienu reizi vien. Bet kaut kādā ziņā turējis rokās. Un man ir bijis daudz par tiem jādomā par to, kas paliek, kad mūsu dzīve ir pabeigta. Un man vienmēr ir bijusi tā sajūta, ka šie pelni ir ļoti svēti. Katrs pats mazākais pelnu kriksītis ir daļa, ne tikai no cilvēka, kura ķermenis ir šajos pelnos tagad pārvērties, bet no pašas dzīves. Un ja jūs esat arī turējuši to pelnu urniņu, tad jūs zināt, tur bija miljoniem pelnu. Varbūt tiešām miljoniem pelnu kriksīšu. Neviens to nevar saskaitīt, neviens tos nevar aptvert. Un varbūt tas arī ir, ka cilvēka dzīve ir neaptverama un nesaskaitāma. Un katrs pelnu kriksītis ir vesela pasaule cilvēka. Un vēl ir tā sajūta, ka mēs atvadamies, taču atvadamies nevis no tā, par ko viss ir skaidrs, kas ir aptverts, kas ir iepazīts, bet mēs atvadamies no kaut kā, kas vēl nebūtu nav skaidrs. Mēs atvadāmies tā kā no kāda noslēpuma, un varbūt pamazām rodās sajūta, ka mēs cenšamies atvadīties no tā, no kā atvadīties nemaz nav iespējams. Es iedomāju, tas ir līdzīgi kā Jēzus mācekļiem, kad viņi atvadās no augšām celtā Jēzus debesbraukšanas dienā, pavada Jēzus skatienam. No mirušā mēs atvadamies, bet tas augšām celtais pāri mūsu dzīvei tagad paceltais zvaigžņu bērns, viņš atver kādu jaunu lapu attiecībās, mūsu attiecībās ar viņu. Un mēs tik un tā esam kopā, un šajā kopībā ir kāds svētums, kāda bezdibenīga, smeldzīga, sāpīga un tomēr svētīga. Jo mēs visi esam Dieva rokās un kaut ko Dievs no šie visi veido. Un mēs vēl nezinām tieši ko. Varbūt kādiem no jums ir pagājis vairāk laika, kādiem mazāk. Bet vai nav tā, ka laiks, cik gan daudz tas būtu pagājis, tik un tā ir tā sajūta, ka tas ir noticis tā kā vakar. Bet varbūt pat šodien no rīta. Un tāpēc Bībele runā par tādām divām laika nozīmēm, par Chronos un par Kairos. Tas laiks, ko var izmērīt, kas rit. Un tas laiks, kas sākās, kad laiks apstājas. Tad, kad laiks kļūst piepildīts, kad tas pārstāja ritēt, kad laiks atnāk, kad tas paliek, kad tas iet dziļumā. Un tad es domāju, ka šis Chronos laiks šiem bērniem nav bijis garš. Izmērāms, varbūt kādās dienās, varbūt kādos mēnešos, bet varbūt pat ne stundās. Šis laiks atnāca un aizgāja viņu, šo bērnu dzīves ciparnīca bija pavisam maza.
Tad es atceros, ka mēs Lutera draudzē pirms kādu laiku no šķūnīšu izvilkām savu veco baznīcas pulksteņu ciparnīcu. Bez rādītājiem, kas sen novūzuši un kaut kur pazuduši. Tikai ciparnīca. Esam to ciparnīcu izmantojuši brīvdabas dievkalpojumos, uzliekot uz dažiem krēsliem, kā altāri, apaļam galdam līdzīgu. Ziemassvētkos tā ciparnīca stāvēja pie baznīcas durvīm ar degošām uz tām svecēm. Ciparnīca, kas ir it kā pulkstens, un tomēr nē. Laiku tā nerāda. Kam der pulkstens, kas nerāda laiku? Bet tur jau tas trakums, ka mēs pārāk daudz ko vērtējam pēc tā, kam kas der vai neder. Un pat iznāk, ka pa cilvēkiem mēs kādreiz tā sakam, nu šis ir pilnīgi nederīgs. Vai par dzīvi. Kam derīga mana dzīve? Bet Dievs domā citādāk. Un mēs varam. Un pagājušā gada Ziemassvētkos raugoties uz ciparnīcu, uz kuras dega uzvegtās sveces, es iedomājos, bet ja nu šis ir pulkstens, kas rāda nevis laiku, bet gaisu. Ne stundas, bet gaisu. Cik daudz tās ir, tās gaismas stundas? Cik daudz tās grib būt? Vai mana dzīve ir pa pusē pilna ar gaismu? Cik stundas no manas dzīves ir jau gaišas? Un kuras ir tās stundas, kurās gaisma iedegsies vēl tikai rīt? Tas Hronos kalendāru vaiciņš ļoti īs mūsu zvaigžņu bērniem. Bet viņu kairos, viņu gaisma, ļoti, ļoti liela. Zvaigžņu bērnu gaisma, kas ir izvējusies par jums un par šo pasauli, neaptveram liela. Un tad es domāju, ka tā ir patiesība, ka katrās bēdās reiz iedegsies gaisma. Reiz iedegas gaisma. Tas nenozīmē, ka bēdas beigtos. Ne, tajās vienkārši iedegās gaisma. Un agri vai vēlu gaisma iedegsies, tāpat kā agri vai vēlu katrā gadā atnāk vasara. Gaisma iedegsies, viņa piepildīs jūsu vistumšāko vaiku, agrāk vai vēlāk tas tā būs, kas šķiet, ka viss vaiks ir apstājies un nekas vairs nerit uz priekšu, kad vairs nekam nav nekādas vērtības un tu nezini vai rīts vai vakars, tad kaut kur tevī ir kāda ciparnīca, kas rāda gaismu. Kādam no jums šodien ir 10 gaismas stundas un 2 tumsas stundas? Kādam citam ir 7 tumsas un 5 gaismas? Kādam varbūt puses pusi, 6 gaismas, 6 tumsas? Bet ja pat tā ir, ka kādreiz visas 12 ir tumsas stundas, pulkstens jau neapstājas. Nākamā varbūt gaismas stunda, kas nosit 12. Tumsas stundu, un tad ir kaut kas pavisam cits. Un to es gribētu jums vēlēt, ka jūs ticat un cerat un zinat, ka nākamā vienmēr var būt gaismas stunda, zvaigžņu bērnu gaismas stunda. Tāpēc meklējiet šo stundu, sviniet šo stundu un pateicieties, ka jums pieder katrā dienā šāda zvaigžņu bērnu gaismas stunda. Thank you.
mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, tik daudz, ko mēs šajā brīdī varam dzirdēt. Vējš, kas pūš. Ir dzirdami trokšņus te apkārt, kas vidinās par šo brīdi, par šo klusumu, par šiem ziediem, par šo eņģeli. Tur brauc automašīnas, tur aizsitās durvis, tur kāds iet. Ir tik daudz, kas mums apkārt un mūsu virspusē. No tā visa mūsu bērni ir kaut kur citur. Virs viņu bezdibinīgajām dzīvēm, virs viņu dzīvēm vidinās tavs gars. Virs tā, kas ir tik ļoti mazs, virs tā vidinās tavs gars. Tavs gars, kas visu dzīvi dara. Tavs gars, kas mūsu dzīves ceļ uz augšu, kas mūsu dzīves piepilda ar cerību. Un es tev pateicamies, ka šie mūsu bērni kļūst par tādu melodiju, ko mēs zinām pat nakts vidū pamostoties. Par melodiju, kas ierakstās mūsu dzīves simfonijā, par vienu nekad neaizmirstamu un nekad vairs nezūdošu motīvu, par kaut ko dzīvi. Mēs tev pateicamies, ka mūsu bērnu dzīves, lai arī ir beigušās, bieži vien tā nemaz īsti nesākušās, tomēr šajās dzīvēs ir bijis un ir bezdibenīgs dziļums. Viņas nav lielas, bet dziļas. Tur ir kādas dzīves, kurās tu pats mājo. Un mēs tev lūdzam, kungs, palīdz mums vienmēr pasēdēt pie šīm dzīvēm, ieklausīties, sarunāties, būt kopā. Jo ir kādas vietas, kas mūsu dzīvēs reiz notikušas, reiz ienākušas, to pilnībā izmainījušas, ir kādas vietas, kas paliek. Tie cilvēki, lieli vai mazi, kas mums ir viss tuvākie, tie vienmēr paliek, kā šie zvaigžņu bērni. Un tāpēc mēs šajā brīdī viņus gribam pieminēt un ņemt līdzi. Un ne tikai katrs savējos, bet arī viens otra. Un arī to bērnus, kuri vēl tikai šo pēc kādām dienām vēl skatīsies un būs klāt. Mēs viņus visus gribam likt tavās rokās. Visus, kas ir šeit, un visus, kas ir citur. Un katrs mēs zinām tos vārdus, kurus mēs gribam saukt tavā priekšā. Kurus mēs nekad neaizmirsīsim un kuri vienmēr būs. Mēs tev pateicamies par šīm sāpēm un par šo mīlestību. Par šīm bēdām un par šo cerību. Par to milzīgo pārvērtību, ko šie bērni ir mūsu dzīvēs radījuši. Par pārvērtību, kas vēl nebūt nav beigusies. Un tāpēc mēs skatāmies uz priekšu ar ticību un cerību, jo tu mūs ved tālāk, kā gaismas eņģeļus, kā savus bērnus. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz Tevi. Un dod Tev mieru. Tagad un vienmēr. Tieši Tev.
smiežos uz rokas tev.